Mājas uzkopšanas darbiem es cenšos izmantot pēc iespējas mazāk laika. Jo tā ir nodarbošanās, kas mani godīgi sakot nesaista. Pie laba pieroda ātri un tad jau vairs nekontrolē, kā to dara. Vienkārši ņem un mazgā un viss notiek. Ideālai tīrībai jūsu mājās – H2O tvaikas lota. Tā ir izcilu iegla un ērti manevrējama ierīce kvalitatīvai un ātrākai mājas uzkopšanai, kas savu darbu paveiks ātri un pat tiešām kvalitatīvi. H2O tvaikas lota ir piemērota gandrīz visām grīdas virsmām – parketam, paklājiem, keramiskajām flīzēm, linolejam, akmens un citām karstumizturīgām virsmām. Turklāt šī tvaikas lota ne tikai tīra, bet arī dezinficē un atsvaidzina grīdas virsmas, jo slotas radītais tvaiks sasniedz pat 120 grādu temperatūru. Šī unikālā slotas īpašība garantē pat grūti iztīramu traipu un dažādu alergēnu likvidēšanu, netērējot naudu ķīmiskajiem tīrīšanas līdzekļiem. Atteikties no ķīmiskajiem līdzekļiem es nevarēju, jo ticība pirmajā momentā nebija tik liela. Bet laika gaitā, jā, nu, sloti ņēmas virsroku. Protams, kā iepriekš esmu izmantojis ķīmiskos līdzekļus, lai iztīrītu māju. Un tad, kad es iegādājos šo slotu, es secināju, ka šī slota lieliski iztīra māju, pat labāk nekā izmantojot ķīmiskos līdzekļus. Līdz ar to es secinu, ka izvēle ir par labu šai slotai. Slota ir līdz 120 grādiem, tad man liekas, tur šaubu nav, ka dezinfekcija ir vienkārši fantastiska. To var pateikt pēc mazdēla zeķēm, ja? Jo, kad mēs mazgājam ar lupatu, jā, it kā viņi ir uz to momentu tīra, bet ja tu ēs zeķēs, ja, tad tomēr paliek tās pēc. Pēc šitās slotas mazgāšanas nepaliek. Ar šo tīrīšanas ierīci jūs piekļūsiet pat grūti aizniedzamām vietām, jo slotas trīstūra formas uzgalis atvieglos piekļūšanu šaurām vietām un grīdas virsmai zem mēbelē. Apkārt galda malām, gar dīvāna malām, visur ļoti labi manevrējama. Ar viņu varu visos stūros. Ir sevišķi tur, kur ir stūrīši un zemāk, zem dīvāniem un visādās tādās vietās tikt klāt. Pat ļoti viegli. Slotas manevrēšanas spēja ir atbilstoša. Jā, tur lieliski var iztīrīt stūrus, var arī zem galdiņa tikt, tā ap kājiņām. Jā, nav nevainas. H2O tvaikas lota ir nevien viegla un ērti manevrējama, tā ir ļoti vienkārši lietojama. Ielējiet tīru ūdeni ierīces ūdenstvertnē, pievienojot ierīces strāvas ligzdai. Ļaujiet ierīcei uzsilt apmēram 25 sekundes un ierīce ir gatava darbam. H2O tiks galā gandrīz ar visiem trepiem un iztīrīs jebkuru grīdas virsmu, arī paklājus. Tas lota ir ļoti ērti lietot, absolūti nekā sarežģīta. Tāpat, teiksim tā, nav jāiedziļinās nekādās pamācībās, tad paskatoties uz to slotu, pašam viss ir skaidrs, kas ir jādara patiesībā. Vispār tāda sagatavošanas darba nav. Ieslēdz kontaktā, ielej ūdeni un vajadzīgi tikai šī slota. Nav spaiņu, nav lupatu, nav ķīmisko līdzekļu. Un ērt lietošanā vajag maz ūdeni. Un tad tikai jāstrādā. Ar viņu ērti. Nevajag spaini, nevajag vēl lupate, nevajag ķīmiskos līdzekļus. Ieslēdz un uztīri laika ekonomiju. Jūsu uzmanībai – H2O tvaikas lota. Efektīvākais uzkopšanas risinājums pasaulē. Tajā izmantota tvaika tīrošā un dezinficējošā iedarbība, lai grīda jūsu mājā beidzot padarītu tīras, pat tiešām tīras, tikpat kā bez piepūles un papildus līdzekļiem. H2O slota svēr vien 4 kg, tāpēc tā ir ļoti ērti manevrējama. Tās trīstūra formas uzgalis ļauj iztīrīt vietas ap mēbelēm, gar kailīstēm un pat grūti pieejamos stūrus. Atšķirībā no spaiņa rūdeni, ar ko jūs parasti mazgājat grīdas, H2O slota tīra ar vienmērīgu karstu tvaikas trūklu. Tvaiks piekļūst netīrumiem, grīdas porām un spraugām. Spiediens atmiekšķē traipus, savukārt mikrošķiedras uzgalis tos uzslauka. Bet šī slota spēj vēl vairāk, to var izmantot arī kā pasaules izcilāko paklāju tīrītāju. Jūs nepārklausījāties? Nu jūs varat iztīrīt raipus, pleķus un smakas, atsvaidzināt visus paklājus, grīdas celiņus un vietas, kur bieži tiek staigāts. Tas viss ir paveicams ar vienu vienīgu lielisku ierīci. Zvaniet jau tūlīt 6780-7674 un pasūtiet arī sev ērto H2O tvaikas lotu. Komplektā jūs saņemsiet arī mērtrauku ūdens dozēšanai, uzgali paklāju tīrīšanai,
divas mazgājamas mikrošķiedras drānas un 10 maināmās uzgaļa drāniņas. Turklāt kā papildus dāvanu saņemsiet arī 19 latus un 90 santīmus vērto Coral drānas uzgali, kas nodrošina ievērojami labāku mitrumu uzsūkšanu, tāpēc tas ir lieliski piemērots flīžu un koka grīdas mazgāšanai. Un tas viss tikai par 74 latiem un 90 santīmiem, bet nenokavējiet, dāvanu skaits ierobežots. Viss, kas nepieciešams higieniskai tīrībai un svaigumam jūsu mājās, tāpēc zvaniet un pasūtiet vai apmeklējiet www.topdomzīme.lv. Visi tie traipi, kas mani gadījušies, ar tiem ļoti labi tiek galā. Bija Vilnas palaks, uz kura bija traips, un vienkārši tai brīdī nebija iespēja vai nebija vēlēšanās nest viņus ķīmisko tīrīte, un pamēģinājām uzliekot šo tvaiku slotu. Un izrādās, ka to var izdarīt. Audums palicis tāds pats, nav mainījusies ne krāsa, ne arī kvalitāte. Pirmais, kas man ļoti patīk, paklāju tīrīšana, jo izvalkot no bēniņiem veco paklāju, esam dabūjuši atkal tādā stāvoklī, ka mēs viņu varam klāt. Manā istabā ir paklājs, tāds ar skariņām, līdzīgs kā zālē. Un tur bija viens straips, kas nekādu viņu nevarēja iztīrīt. Un tad es izmēģināju šo slotu, kā ir tad. Kad izmanto šo slotu, paņēmu tieši tāpatās tomēr ķīmiskos līdzekļus vajadzēja tur izmantot un pa virsu šo tvaika slotu. Un lieliski, tiešām izgāja traips. Man mazdēls uzzīmēja uz grīdas ar flomasteriem, bija sazīmējis, un pirms tam es tīrīju ar visādiem ķīmiskajiem līdzekļiem. Bet flomasteris bija vienalga, un tā kā es biju iegādājusies jau slotu, es domāju, pamēģināšu. Un tiešām par zīmējumu nav. Kādi Vot vaikaslots lielākā priekšrocība ir spēja cīnīties ar traipiem un dažādiem alergēniem, izmantojot vien tīru ūdeni un nekādu ķīmisku preparātu. Unikālā slotas uzbūve nodrošina 20 minūšu nepārtrauktu darbu ar gandrīz 120 grādu augstas temperatūras tvaikas trūklu, kas nevien attīra grīdas virsmas, bet arī dezinficē un atsvaidzina tās bez liekas piepūles un papildus līdzekļiem. Turklāt, pateicoties maināmajam ierīces ūdensfiltram, tvaikas trūklas plūsma ir vienmērīga un saudzīga ikvienam grīdas segumam. Hādi Vot vaikaslots pamatkomplektā jau iekļautas divas mikrošķiedras drānas, kas sastāv no polistera un poliamīda. Šo divu materiālu kombināciju nodrošina izcilu uzsūkšanas spēju, bet veicot ikdienas uzkopšanas darbus, lietojot parastos vienreizējos audumu uzgaļus, kas nevien lieliski uzsūks mitrumu, bet arī lieliski notīrīs ikvienu grīdas virsmu jebkurā jūsu mājas telpā. Gan parketu, paklājus, keramiskās flīzes, linoleju, gan arī akmens un citas karstumizturīgas grīdas virsmas. Man bija interesanti, vai tiešām tas vaiks ir tik karsts un pabāstu kopukšā, kas beidzās diezgan sāpīgi, bet nu jau karstums ir pietiekoši liels, lai to nedarītu otrreiz. Kā jūs ikdienā uzkopjat savu māju? Ar ūdeni, kas agrāk vai vēlāk kļūs netīrs? Ar ķīmiskiem līdzekļiem, kas var kairināt jūsu ādu vai izraisīt dažādas alerģijas? Ar dažādām birstēm, lupatām un citiem palīgrīkiem? Jūsu uzmanībai – H2O tvaika slota – efektīvākais uzkopšanas risinājums pasaulē. Tajā izmantota tvaika tīrošā un dezinficējošā iedarbība, lai grīdas jūsu mājā beidzot padarītu tīras, pat tiešām tīras, tikpat kā bez piepūles un papildus līdzekļiem. H2O slota svēr vien 4 kg, tāpēc tā ir ļoti ērti manevrējama. Tās trīstūra formas uzgalis ļauj iztīrīt vietas ap mēbelēm, gar kailīstēm un pat grūti pieejamos stūrus. Atšķirībā no spaiņa rūdeni, ar ko jūs parasti mazgājat grīdas, H2O slota tīra ar vienmērīgu karstu tvaikas trūklu. Tvaiks piekļūst netīrumiem, grīdas porām un spraugām. Spiediens atmiekšķē traipus, savukārt mikrošķiedras uzgalis tos uzslauka. Bet šī slota spēj vēl vairāk, to var izmantot arī kā pasaules izcilāko paklāju tīrītāju. Jūs nepārklausījāties? Nu jūs varat iztīrīt raipus, pleķus un smakas, atsvaidzināt visus paklājus, grīdas celiņus un vietas, kur bieži tiek staigāts. Tas viss ir paveicams ar vienu vienīgu lielisku ierīci. H2O tvaika slota izgatavot no profesionāliem materiāliem un ir aprīkota ar augstspiedienu tvaika kompresoru un jaudīgu motoru. Tāpēc mēs esam pārliecināti, ka jums vairs nekad nebūs jāmazgā grīda ar netīru augstu ūdeni un baktērijām pilnu lupatu. Atvadieties no baktēriju apsēstām slotām, netīrajiem spaiņiem un ķīmiskajiem līdzekļiem. H2O tvaika slota būs jūsu labākais palīgs mājas uzkopšanā. Zvaniet jau tūlīt 6780-7674 un pasūtiet arī sev ērto H2O tvaikaslotu.
Komplektā jūs saņemsiet arī mērtrauku ūdens dozēšanai, uzgali paklāja tīrīšanai, divas mazgājumas mikrošķiedras drānas un 10 maināmās uzgaļdrāniņas. Turklāt kā papildus dāvanu saņemsiet arī 19 latus un 90 santīmes vērto Coral drānas uzgali, kas nodrošina ievērojami labāku mitrumu uzsūkšanu, tāpēc tas ir lieliski piemērots flīžu un koka grīdas mazgāšanai. Un tas viss tikai par 74 latiem un 90 santīmiem, bet nenokavējiet, dāvanu skaits ierobežots. Viss, kas nepieciešams higieniskai tīrībai un svaigumam jūsu mājās, tāpēc zvaniet un pasūtiet vai apmeklējiet www.topdomzīme.lv.